Jūs esat ciemos Pilkalns muižā. Pilkalns muižā atrodas 250 metrus no Lietuvas robežas. Tuvākais punkts, tālākais Nereta 5 km. Zeme visās vietās ir vienāda vecuma, bet nu šeit zināms, ka te kāda kustība piefiksētā ir bijusi pirms 400 gadiem, kad te ir bijis klosters. Lietuviešu klosters, jo šī bija Lietuvas teritorija. Un tad, kad aptuveni pirms 400 gadiem pārcēla robežu, un šī jau bija Latvijas teritorija, tad šīs muižas sākotnējie iemītnieki te sāka būvi, izveidoja centru, apstrādāja jau iekoptās klosteru zemes, paplašinājās, un tā šeit nodzīvoja līdz 1939. Gadam. Mēs no Līvāna Maiņas, vēl Padomu Savienības laikā, atnācām uz šejienu kā uz dzīvokli. Mums bija divas istabiņas un virtuve. Pārējā māja bija tukša, neapdzīvotā, bija bišķi inventāra noliktava, vēl dažādi krāmi. Tā mēs te sākām saimniekot. Nu, un tad, kad pēc gada bija jau Latvija, tad bija jāsāk domāt par to, kā to visu sakopt, sakārtot, privatizēt, attīstīt. Mēs esam atremontējuši to, kas tajā laikā, ko šeit atnācām, vēl izskatījās pēc ēkām. Šobrīd atrodamies kādreizējā augšas kalpmājā. Tā bija saglabājusies vislabāk. Nu, tad vēl ir daļa no zirgstaļa ar lepnu uzrakstu, ar kuru neko nevar sajaukt. Ņekuriķi. Plauktu graudu kalta. Tas mums ir kā apskats objekts. Un mums tāds lepnums, kurā ir ieguldīti 4 projekti. Un faktiski no pussagruvušas sēkas šobrīd ir turisma apskats objekts un telpiesībām. Kāda šeit ir sajūtas? Kāda šeit apkārt ir koki? Kāda šeit ir smaržas? Nu, tas viss ir tāda vieta, kādā es vēlos dzīvot.